Katrai tautai ir vismaz divas lielas dziesmas. Viena par varoņiem, otra par mājām. Mājas. Mājas. Suni, puni, vai tu gadījumā neesi apmaldījies? Es zinu, ka es esmu dzejnieka Imanta Ziedoņa muzejā. Muzejs atrodas Latvijā. Bet kur šeit ir Latvija? Tas globus ir pārāk liels. Pasaule tiešām šķiet liela tādam mazam kucēnam kā tu. Latviju tajā nav viegli atrast. Ļauj, es tev parādīšu. Bet kā tu tik ātri vari atrast Latviju? Es to labi pazīstu. Jūs jau sen esat pazīstami? Latviju es zinu nedaudz vairāk par 100 gadiem. Bet strādīgos, drosmīgos latviešus, kas dzīvo pie Baltijas jūras, es pazīstu jau sen. Te ir tik daudz valstu. Kā lai es atrodu savu zemi? Kā tu pats atšķiries no citiem kucēniem? Man ir tāds zaļš lakatiņš. Man ir auses dažādās krāsās. Un man ir tik liels melns degungals, kā nevienam. Taisnība. Tieši tāpat arī mūsu valsti Latviju nevar sajaukt ar nevienu citu, jo... Nesaki. Es pats izdomāšu. Latvijai ir garš jūras krasts. Jā, tā ir Latvijas valsts robeža. Ko vēl tu ieraugi? Te dzied, te strādā, te smaržo, un te viss ir tik ļoti zaļš. Un skaists, mans degungals saka, pats galvenais te jūtama brīvība. Jā, tavs degungals nemaldās, tomēr Latvija nebūtu brīva ja vien. Pag! Ak, tu! Nu re, tu teici, Latvija nebūtu brīva, ja vien kas? Ja vien mums nebūtu drosmes. Drosmes? Jā. Drosmīgu varoņu dēļ tika izcīnīta mūsu Latvijas brīvība. Ir vajadzīga drosme arī aizstāvēt to, ka tā atkal ir apdraudēta. Un drosme sargāt to, kas ir patiešām svarīgs. Mūsu Latviju. Gudru un varonīgu latviešu dēļ mēs varam svinēt divas Latvijas dzimšanas dienas – 18. novembrī un 4. maijā. Daudz laimes, Latvija! Dievs svētī Latviju! Mana kārta! Tagad es tev gribu parādīt Latviju! Labi! Vai tagad varēsi atrast Latviju lielajā pasaulē? Varēšu! Kur? Parādi. Te. Suns Funs, zin kā Rīgas kucēns, ceļa tevi pavadīs. Suns Funs, zin kā Rīgas kucēns, darbums tev parādīs. Suns Funs.